Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 7. Nodaļā. Pie viņa sapulcējās farizeji un daži rakstu mācītāji, kas bija atnākuši no Jeruzālemes. Ieraudzījuši, ka daži viņa mācekļi ar netīrām, tas ir nemazgātām rokām ēd maizi, jo farizeji un visi jūdi vecajo paražas turēdami neēd, pirms nav īpaši mazgājuši rokas, no tirgus pārnākuši tie neēd, iekams nav šķīstījušies, un vēl daudz ko citu viņi uzņēmušies ievērot, vīna, kausu, kannu un var trauku šķīstīšanu. Farizeji un rakstu mācekļi viņam jautāja, kādēļ tavi mācekļi nedzīvo pēc vecajo paražām, bet maizi ēd ar nemazgātām rokām. Bet viņš tiem sacīja, Jesaja labi par iekšējiem ir vietojis rakstīdams, šī tauta mani godā ar mēli, bet viņu sirds ir tālu no manis. Tie man velti izrāda godbijību, mācīdami mācības, kas ir cilvēku pavēles, Dieva bausli atmetuši, jūs ir cilvēku paražas. Un ļaudis atkal pieaicinājis, viņš tiem sacīja, klausieties mani visi un saprotiet, nekas cilvēku nespēj sagānīt, kas no ārpus viņā ieiet, bet kas no cilvēka iziet, tas viņu sagāna. Jo no iekšienes no cilvēka sirds iziet ļaunas domas, izvirtība, zādzība, slepkavība, laulības pārkāpšana, alkatība, ļaunprātība, viltība, izlaidība, skaudīga acs, zaimošana, lepnība, muļķība. Viss šis ļaunums nāk no iekšienes un sagāna cilvēku. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jēzus saruna ar farizejiem un rakstu mācītājiem, manuprāt, rosina pārdomas par cilvēku identitāti un pašizpratni. Jautājums, kas es esmu, kā zināms, ietver sevī vairākas perspektīvas. Piemēram, tas, ko es domāju par sevi, atšķiras no mani domā citi. Un tas, ko par mani domā citi, atšķiras no tā, ko es domāju, ko par mani domā citi. Ironiski, beigu beigās tam visam turklāt var nebūt nekāda sakara ar to, kas un kāds es esmu īstenībā. Patiesība par sevi var izrādīties apslēpta gan apkārtējiem. Tā tas ar mums cilvēkiem notiek. Mēs neesam Dievs. Mēs neredzam visus iespējamos realitātes aspektus. Līdz ar to neizbēgami mēs dzīvojam tādās noteiktās ilūzijās, tādos pieņēmumos, nemitīgi konstruējot savus priekšstatus par to, kas mēs esam. Gan kā atsevišķi indivīdi, gan arī kā kopiena. Vienalga, vai tā būtu mūsu ģimene, mūsu draudze vai mūsu valsts. Šķiet, ka viena no tādām neatņemamām pašizpratnes iezīmēm ir unikalitāte. Katram cilvēkam kaut kādā ziņā gribas būt īpašam, atšķirīgam. Kāpēc tā? Tādēļ, ka tā paaugstina vērtības izjūtu. Gan savās acīs,
gan iespējams ar laiku arī citu cilvēku acīs. Un pat ja mēs nevienmēr esam gatavi savu atšķirīgumu izrādīt ārēji, iekšēji katrs cilvēks ir pārliecināts par savu vienreizību. Tas ir veids, kā mēs izdzīvojam, jo tas motivē gādāt par sevi, tas motivē rūpēties par sevi, jo galu galā otra tāda taču pasaulē nav. Nav taču tāda otra es, nav tādas otras draudzes, nav otras tādas valsts. Unikāls taču ir jāsaglabā, jāizstāv, vai ne? Protams, nevienmēr izdodas iegūt līdz cilvēku labvēlību šīm rūpēm un atbalstu. Un tad mēs mēģinam izdzīvot tikai ar to savu iekšējo pārliecību. Nu, tie pārējie vienkārši neredz, cik es, cik mēs esam īpaši. Nu, tad paši arī vainīgi. Gan jau mēs kaut kā iztiksim. Gribēt būt atšķirīgam, meklēt un īstenot savu īpašo identitāti, protams, pats par sevi jau nav nekas slikts. Jautājums, kā parasti, drīzāk ir par izvēlētajiem līdzekļiem. Kā tad to savu unikalitāti apliecināt? Kā savas īpašās intereses īstenot? Par to tad arī Jēzus saruna, vai pareizāk strīds ar farizejiem un rakstu mācītājiem. Jūdi sevi apzinājās kā Dievu izredzētu tautu. Bet kā tam būtu jāizpaužas? Kā šo tautu varētu, vajadzētu atšķirt no citām tautām? Kā zināms, vecās derības bauslībā ir vairāk nekā 600 dažādu likumu, normu, priekšrakstu. Daudzi no tiem attiecas arī uz ārēji redzamu atšķirības pazīmju ieviešanu un uzturēšanu. Sākot ar to, kas tu nedrīkst darīt ar savu ķermeni un beidzot ar publisku sarunu uzvedību. Mēs nu pat lasām farizeju un visi jūdi vecajo paražas turēdami nēd, pirms nav īpaši mazgājuši rokas. Pat no tirgus pārnākuši tie nēdi, iekams nav šķīstījušies, un vēl daudz ko citu viņu uzņēmušies ievērot. Vīna kausu, kannu un vara trauku šķīstīšanu, un tā tālāk un tā joprojām. Kādu reizi viņi pamanīja, ka Jēzus mācekļi ir nemazgātām rukām ēd. Taču tās jau nebija bažas mācekļiem, ka viņi varētu dabūt kādu nelāgu slimību tā rezultātā. Tās pat nebija bažas par bauslību tradīcijas ievērošanu kā tādu. Galvenais rakstu mācītājs satraukums bija par to, ka Jēzus mācekļi, būdami izredzētās tautas pārstāvi, ēdot nemazgātām rokām, aspektā ne ar ko neatšķiras no citiem cilvēkiem. Tādā veidā tiek izdzēsta robeža starp jūdiem un pārējiem. Tas bija viņu dziļākais satraukums. Pie kā tas novedīs? Šodien ēd maizi nemazgātām rokām, rīt jau precēsies ar pagāniem. Tautiet pazušanā. Zīmīgi, ka jaunās derības vārdam netīrs, jeb nešķīsts, no kā tiek atvasināts arī darbības vārds sagānīt. Šim vārdam pamatnozīme ir parasts, kopīgs. Šis pats vārds tiek lietots apustuļu darbu grāmatā, lai raksturotu pirmo kristiešu kopienu. Visi ticīgie turējās kopā, un viss viņiem bija kopīgs. Tātad nešķīsts vecās derības domāšanā nozīmē tāds pats kā visiem citiem.
kopīgs ar visiem citiem. Tas ir nešķīsts. Piemēram, slims jūds ir nešķīsts cilvēks, jo slimoja arī citu tautu pārstāvi. Jebkura atkāpe no normas faktiski bija Dieva sots, jo tādā veidā konkrētais jūds ir kļuvis līdzīgs citiem cilvēkiem, citu tautību cilvēkiem. Bet tā nedrīkst būt, jo izredzētā tauta ir īpaša, tā ir atšķirīga. Galvenais, lai mums nav nekā kopīga ar tiem citiem. Tad lūk Jēzus vērtējumā. Jūdi nebija līdz galam sapratuši, kur sava īpašā identitāte jāmeklē, kādā veidā tā jāīsteno. Viņa prāt, pavisam nevajadzīgi tika akcentēts atšķirības tika meklētas nebūtiskajā. Un turklāt to farizeju un rakstumācītāji sevi iedomājās esam pārākus par citiem. Jesaja labi par jums liekuļiem ir pravietojis rakstīt godu mēli, bet no manis. Tie vēl izrāda godbijību, mācīdami mācības, kas ir cilvēku pavēles. Dieva bausli atmetuši, jūs ievērojat cilvēku paražas. Jēzus tātad grib sacīt, ka atšķirīgums pirmkārt nedrīkst būt pašmērķis. Beigās tas vienkārši nav iespējams, jo vienmēr atradīsies kādi rādītāji, kādas pazīmes, kas šķietami atšķirīgos padarīs līdzīgus. Jo atšķirīgums vai līdzīgums ir tikai perspektīvas jautājums. Visu izsaka nolūks. Jēzus mācekļi ēda maizi ar tādām pašām rokām, kā visi pārējie cilvēki. Kas tas bija? Vai tā bija savas izredzētības noniecināšana, nodošana? Vai tā bija varbūt solidaritāte ar visiem pārējiem cilvēkiem? Tāpēc, man liekas, Jēzus grib sacīt, kas daudz svarīgāk ir aizdomāties par to, ko tieši mēs ar vienām vai otrām pazīmēm vēlamies izcelt pie sevis. Ko tieši mēs vēlamies panākt? Vai vēlmē atšķirties un sajusties īpašiem, mēs gadījumā nesākam nicināt citus cilvēkus, vai pat ļaunprātīgi izmantot tos, kurus uzskatām par netik īpašiem. Paradoksāli, bet pirmās kristiešu kopienas raksturojumu viss viņiem bija kopīgs. Pavisam leģitīmi var izlasīt arī šādi. Viss viņiem bija nešķīsts. Jo tam vārdam ir divējāda nozīme. Viss viņiem bija kopīgs. Viss viņiem bija nešķīsts. Tas ir tikai attieksmes jautājums. Atšķirības starp vienu un otru ir tikai attieksmē. Ar kādu mēs raugāmies uz sevi un citiem cilvēkiem. Tā bija pavisam personiska izšķiršanās arī apustulim Pēterim, kad viņš tika izaicināts doties uz pagānu virsnieka Kornēlija namu. Atceramies varbūt apustuļu darbu grāmatā. Kas Pēterim var būt kopīgs ar Kornēliju? No bērna kājas Pēters bija iemācīts, ka Jūdam ar citas tautas pārstāvi, kaut kas kopīgs, automātiski nozīmē nešķīsts. Un viņam bija taisnība, tikai pavisam citā nozīmē. Un Jēzus mēģināja šo atšķirību palīdzēt ieraudzīt. Nekas cilvēku nespēja sagānīt, kas no ārpuses
viņā ieiet. Bet kas no cilvēka iziet, tas viņu sagāna. Jēzus aicināja ieskatīties, kas notiek cilvēka sirdī. Tas ārējais izskats, tās ārējās nodarbes var izrādīties pietiekami maldinošas, gan sev, gan citiem. Dažkārt turklāt pavisam nebūtiskas un nesvarīgas. Un tāpēc Jēzus saka, ir vērts ieskatīties dziļāk, izvērtējot tos iekšējos, citu acīm slēptākos procesus. Jā, vienkāršot sakot, ir vērts būt paškritiskiem. Un tad var atklāties, ka atšķirīgais un kopīgais starp cilvēkiem ir meklējams pavisam citos līmeņos un pavisam citās izpausmēs. No iekšienes, no cilvēka sirds iziet ļaunas domas, izvirtība, zādzība, slepkavība, laulības pārkāpšana, alkatība, ļaunprātība un tā tālāk un tā joprojām. Viss šis ļaunums nāk no iekšienes un sagāna cilvēku. Un atkal ir iespējami divi lasījumi. Viss šis ļaunums nāk no iekšienes un padara cilvēku nešķīstu. Vai arī viss šis ļaunums nāk no iekšienes un ir kopīgs visiem cilvēkiem. Ar atšķirību un savu unikalitāti apsēstajiem Jēzus, manuprāt, aizrāda nemeklēt, neuzsvērt atšķirības tur, kur tās ir absolūti nebūtiskas. Turklāt ar to vēl pamanīties paaugstināties par citiem. Daudz lielāka problēma, viņš saka, ir ļaunās domas, izvirtības, zādzības, slepkavības, laulības pārkāpšana un tam līdzīgi. Par to būtu jādomā, jābažīs, jo šādas īpašības un rīcība, jebkuru cilvēku kopienu apdraud vairāk, daudz vairāk nekā atšķirīgie uzskati, personīgās higiēnas, frizūru, apģērbu, ēdienu un citos tam līdzīgos jautājumos. Viens no neparastiem veidiem, kā domāt par savu identitāti un pašvērtējumu, atrodams pravieša Mihas grāmatā. Ar ko lai nāku kunga priekšā? Kā man zemoties augstajam dievam? Vai man nākt ar sadedzināmajiem upuriem, ar gadu veciem teļiem, vai kungam patiksies 1000 aunu un 10 000 eļļas straumju? Vai man pirmdzimtais jādod par savu pārkāpumu, manas miesas auglis par manas dvēseles grēku? Kas es esmu? Kā Dievs uz mani raugās? Kā man savu izpratni par sevi saskaņot ar Dieva redzējumu par mani? Kas man jādara? Kā man jādzīvo? Viņš tev ir teicis, cilvēk, kas ir labs, ko kungs no tevis prasa? Spriest taisnu tiesu, mīlēt žēlastību, pazemībā staigāt ar Dievu. Vienkārši sakot, esi taisnīgs. Piedod un mācies paļauties, jo tu neesi Dievs. Varbūt šī varētu būt mūsu identitāte, pēc kuras tiekties. Taisnīgums, piedošana, paļāvība. Lūk pazīmes un kritēriji, pēc kuriem vērtēt sevi un citu. Grūtākais un sarežģītākais tajā visā, protams, ir nepazaudēt līdzsvaru starp lielajiem skaistajiem lozungiem un reālo
ikdienišķām situācijām piepildīto dzīvi. Jo kā izskatās taisnīgums, kā tas izpaužas konkrētajās attiecībās, konkrētajās epizodēs? Kā tas iet kopā ar žēlastību un piedošanu? Kur ir robeža? Kā atdalīt atbildību no paļaušanās un kā nesajaukt pazemību ar vīzijas trūkumu? Tas viss ir noskaidrojams eksperimentālā ceļā, jo runa ir par dzīves pieredzi. Runa ir par reālām prasmēm, kas ir vairāk nekā tikai tādas intelektuālas zināšanas. Tur jārēķinās ar kļūdām, tur jārēķinās ar neveiksmēm, ar vilšanos. Taču kamēr vien atskaites punkti, kurus turēt acis priekšā, būs paša Dieva dotās identitātes pazīmes. Taisnīgums, piedošana, paļāvība. Nu, tik ilgi mēs varam būt droši, ka vismaz virziens mūsu dzīvē būs pareizais. Un vēl, mums visiem ir vairāk kopīga, nekā mēs domājam. Un ne tikai tās nepilnības, tie vājumi un grēki, kas tik uzskaitīti. Mēs galu galā esam Dieva radīti un atpestīti cilvēki. Ar to pietiek, lai mēs drīkstētu un varētu viens otru uzlūkot par sabiedrotajiem, labākas dzīves un nobriedušākas identitātes veidošanā. Jo mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, un kas pēc viņa iepriekšējā nodoma ir aicināti, viss nāk par labu. Tos, par kuriem Dievs jau iepriekš lēmis, tos viņš arī noteica izveidot līdzīgus sava dēla tēlam. Āmen.